pirms sākam motociklu mazgāt, svarīgi ir ielikt iekšā izpotējā tapu, jo pretējā gadījumā var, mazgājot ar augstspiedienu mazgājumu, var sacēt motorā iekšā ūdeni. Vēl viena svarīga lieta pirms mazgāšanas ir jānoizolē filtra vieta. Tas ir vajadzīgs tamdēļ, lai arī mazgājot mums neiet iekšā ūdens caur filtru kastu. Vispirms izņemam ārā veco filtru. Tad uzliekam šo metāla vāku, kas noizolēs mums filtru kastu pirms mazgāšanas. Kad šīs lietas ir izdarītas, varam sākt mazgāšanu. Ja motocikls ir īpaši netīrs pēc sacensībām, tad daru tā, kad vēl noņem nost šīs sāna plasmas vai bāku, lai motociklu varētu nomazgāt, teiksim, pilnīgāk. Pirms motociklam nomazgājam lielākos netīrumus. Kad lielums ir nomazgāts, tad nopūšu motociklu ar speciāli tam paredzētu mazgāšanas līdzekli, kas palīdzēs motociklu nomazgāt daudz pilnīgāk. Un svarīgi ir atcerēties, ka jāizmanto speciāli paredzēts līdzeklis motociklam, kas būs draudīgs arī visām motociklu daļām. Kad šķidrums ir uzpūsts, pagaidām apmēram 3 līdz 5 minūtes, kamēr šis līdzeklis novērt dubļus, un tad varam motociklu nomazgāt pilnībā. Kad motocikls ir nomazgāts, svarīgi būtu nopūst to ar gaisu, lai izpūstu ūdeni un vēl atlikušos netīrumus no motocikla detaļām. Kad motocikls ir nopūsts ar gaisu, es ieteiktu dažādus lokanos pievadus nopūst ar speciālu smērvielu, kā piemēram šo bremžu sviru, tāpat arī kāpšļus, kurbuli. Tāpat arī vēlams būtu šo amortizātors līdzvirsmu sasmērēt. Šī amortizātors līdzvirsma mums būs slidināka, līdz ar to arī amortizātoram šī līvslaika kalpos ilgāk. Tagad es jums parādīšu, kā tiek sasmērēts gaisa filtrs. Metodas ir dažādas, bet es jums parādīšu tā, kā es to daru. Vienmērīgi uzlieju eļļu uz filtra. Kad eļļa ir uzlieta, tālāk šis filtrs ir jāsapaida, lai eļļa vienmērīgi izlīdzinās. Filtrs pilnībā ir sasmērēts. Kad filtrs ir sasmērēts, liekam to virsū. Tas ir jādara ļoti akurāti un uzmanīgi, lai filtrs vienmērīgi piekļaus klāt, jo pretējā gadījumā var ieraukt smiltis. Tas var izmaksāt ļoti dārgu braucienu. Svarīgi būtu atcerēties, ka motociklu nevajadzētu darbināt ar svaigi sasmērētu filtru. Ir jāpiet kādam laiciņam, kamēr šī eļļa ievelkās. Pirms eļļojam ķēdi, es ieteiktu ķēdi izpūst ar gaisu, un turienes izpūst vēl atlikušos netīrumus. Tagad es jums parādīšu, kā nomainīt riepu. Vispirms, protams, jāsāk ar to, ka izņemam ārā aizmugurējo riteni. Vispirms atlaižam vaļā savilcēju. Es riepu montāžā izmantoju šādu pašdarinātu statuju. Tā kā šajā ritenī iekšā ir tā saucamā pildītā kamera, tad montēšanas tehnika nedaudz atšķirās no tādas riepas montāžas, kurā iekšā ir piepūšamā kamera.
montējumās lāptītes iespiedas. Es pagriežu riepu pretējā virzienā un iespiedu pretējo bortu, lai vieglāk būtu nomontēt. Sākums ir nomontēts, tālāk ar spēku norājam nost riepu. Lai riepu pilnībā dabūtu nost no diska, izmantojam bišķiņ savādāk montējumo lāpstiņu gumijas āmuru. Šādā veidā noskat riepu no diska. Notīrām veco smēri, jo vecā smēri izskatās ir kopā ar ūdeni, tā kā pēdējās sacensībās bija diezgan daudz ūdens. Līdz ar to mums vajadzēs šo pildīto kameru pārsmērēt. Iztīram arī riepas iekšpusi. Pirms montēšanas riepu iesmērējam jaunu smēru. Vienmērīgi izmērējot šo smēru vēl pa riepas iekšpusi. Tāpat arī ar speciālo smēru sasmērējam šo pildīto kameru. Liekam šo pildīto kameru iekšā riepā. Ja riepai nav virziena, tad liekam vienalga kā virsū, ja ir virziena, tad paskatāmies un uzliekam pareizi. Riepu montāžu sāku ar žņaugu, aizlieku apakšējā kanti aiz žņauga, kāju piespiežu un vispirms uzmontēju apakšējo bortu. Kad apakšējais borts uzmontēts, tad nospiežam riepu kopā ar desu leju. Tad sākam montāžu pretī šim žņaugam, kur ir vieta paredzēta, kur aiztiksiet pirmo montējumo lāpstiņu. Kārtas montēt. Nevajadzētu likt pārāk tālu šīs montējumās lāpstiņas, lai šis plecs ir mazāks un vieglāk būtu samontēt. Kad montējuši iet uz beigām, tad vajadzētu iespiest pretējo riepas malu, lai mums būtu vieglāk, mēs nepārautu šo kordu. Jūs var redzēt, ka iespiežās iekšā riepa. Iespiežam iekšā šo žņaugu, lai mēs varam nobeigt riepas montāžu. Notīram disku, tur redzams ir smērvielas pēdas, neaizmirstam pievilkt riepas žņaugu. Tad liekam iekšā riteni. Uzliekam virsū ķēdi.